Šodien nolēmu savu veco Roboroku atskrūvēt vaļā, garantija jau beigusies, līdz ar to nav problēma. S6 Xiaomi ir līdzīgs, bet viņam ir vidū lāzariņš, un šeit problēma lāzariņa, visdrīzāk, ka tur kaut kas ir sabirs iekšā, nu, atskrūvēšu, tad paskatīšos. Es jau mazliet te atskrūvēju, bet parādīšu, kā to var izdarīt. Tātad šī te maliņa, un citiem modeļiem ļoti līdzīgi, šī maliņa vienkārši ir prātīgi jānorauj nost, nāk nost tāda plasmasiņa. Tad ir trīs skrūvītes vienā pusē, trīs skrūvītes otrā pusē, tas ir eņģītēm, lai varētu attiecīgi noņemt eņģītēm tāds turētājs, un tad var noņemt visu vāciņu. Es jau esmu izņēmis ārā pašu konteinerīti. Tieši tādas paša izmēras skrūves, līdz ar to sajaukt nevar, ir šeit apkārt četras skrūves, kas ir lāzera galvai aizsardzībai. Kur tāds vāciņš. Un tad ir mazliet savādākas, mazliet lielākas, četras skrūves, kas tur pašu šo te lāzera galvu. Nu, reku var redzēt, kādas šausmas dažu gadu lietošanā notiek. Un patiesībā šeit iekšā ir pats putekļu sūcējs. Mazliet netīrs. Pats, kurš arī sūc, un šis te man būs jāskrūvē arī vaļā, bet tad ir jāskrūvē visu apakšu, lai tik klāt un iztīrītu pašu gan putekļu sūcēju, gan te, kas tāds savienojošais kanāls uz putekļu sūcēju. Jo tur noteikti arī daudz, daudz netīra. Nu, te viss jāiztīra, un tad redzēs. Reku, te man birst pat ārā, jo garšo galvu šeit var kaut kas iebirt iekšā, un var arī to galvu nobloķēt, un rezultātā te pie atspirītes var kaut kas iekļūt, var pat, nevis atspirītes, bet gumiņas, un te var kaut kas uztīties. Nu, pastīsies. Uzlika atpakaļ lāzera galvu, mazliet viņa iztīrījies, vēl neesmu līdz galam iztīrījies, jo gribēju zināt, vai viss būs kārtībā, ielikt, protams, arī konteineri. Neko no šitā visa neuzskrūvēja virsu, pārbaudīju vai strādā, un izskatās, ka viss ir kārtībā. Nu, tur tiešām bija daudz netīra, un es domāju, tas arī bišķiņ bloķēja, varbūt, tieši lāzera galvas to griešanos, nu, nodemonstrēšu. Es vienkārši jau pārbaudīju, bet ieslēgšu. Un viss. Tad tas, ko es vēlreiz izdarīšu, es rekur šīs te četras skrūvītes noskrūvēšu nost, noņemšu lāzera galvu, iztīrīšu visu. Un visdrīzāk es arī no otras puses taisīšu vaļā un arī iztīrīšu to pašu putekļu sūcēju, jo tur arī ir, ja sakrājās putekļi, tad viņš nesūknē. Jaunajiem modeļiem tur ir vēl laikam sensors kaut kāds, jo viņš vienkārši nesūknē vispār. Viņš paziņo, kad ir bloķēts, un tad tur vienkārši ir jāiztīra. Šim te vecajiem modeļiem nekas tāds nav. Es domāju, ka tur arī noteikti kaut kas ir ierauts iekšā, bet viņš nepaziņo, viņš sūknē. Līdz ar to motors pats var būt kā nodegt vai vienkārši slikti. Sūknēt. Un, nu, es teiktu, šito te pusi, nu, vienreiz divos gados vajadzētu gan notīrīt. Nu tā. Izdarāms ātri un nekādas problēmas te nav.